Re, viss ēters ir te! Līdz ar silto un gaišo laiku valsts policija aicina ikvienu rūpēties par savu īpašumu drošību un pasargāt sevi no garnedžiem. Vasarā aizvien vairāk cilvēki izvēlas brīvdienas pavadīt laukos vai ārpus pilsētas, kas zagļu acīs tukšo īpašumu padara par īpaši iekārojamu. Kā sev pasargāt, plašāk stāsta Vitāna Strate. Teikas rajona iedzīvotāja Arta stāsta, ka šomēnes valsts policija viņa saukusi vairāk kārt. Ja otro reizi atgriežoties no savām ikdienas gaitām, mājās esot sagaidījis nepatīkams pārsteigums. Šodien es atgriežos mājās, arī pulkstens bez 15:05. Es atveru durvis un es atkal konstatēju, ka man ir pa otram lāgam, ja, uz izdemalēta māja. Ierosināts krimināla process, izsisti logi, uzlaustas durvis, izmētētas mantas. Atkārtoti ir izsists pagraba loks. Valsts policija ierodas gandrīz 4 stundas vēlāk, jo ir vēl citi līdzīgi raksturu izsaukumi. Līdz ar silto un gaišo laiku cilvēki arvien biežāk mēdz uz ilgāku laiku atstāt savus īpašumus, ko iekāro zagļi vai vandāļi. Gada laikā valsts policijas ekipāžas dodas uz vairākiem tūkstošiem izsaukumu, kas saistīti ar zādzībām no mājokļiem. Pērn reģistrētas vairāk nekā 2000 zādzības no dzīvokļiem vai citiem īpašumiem, vēl vairāk konstatēta tīša mantas bojāšana vai nozieguma pret īpašumu. Valsts policijā arī stāsta bieži garnaģu uzmanību, piesaistot privātmāju mauriņos novietoti velosipēdi, pļaujmašīnas, cita tehnika. Acīs iekrīt tas, ko viegli var aiznest. Tāpat zagļi pievērš uzmanību atvērtām durvīm vai vārtiņiem. Savukārt, lai iekļūtu daudz dzīvokļu namos, izmanto logus un balkonus. Katrs pats var īstenībā uztaisīt sociālu eksperimentu, paņemt 2-3 kāpņu telpas, paiet, paskatīties, cik durvis nav aizslēgts, jo aptuveni trešdaļa patiesībā arī šo zādzību notiek brīvi piekļūstot. Cilvēki ir arī izlaiši savus kaķus, nu, sevišķi no pirmās stāvu logiem, un uztaisa tādu skaistu laipiņu, par kuru arī patiesībā mēs kā cilvēki varam viegli ierāpties. Tās esot lietas, par ko padomāt, lai pasargātu savu īpašumu. Taču pats būtiskākais – veidot draudzīgas attiecības ar kaimiņiem, kas nepieciešamības gadījumā īpašumu var pieskatīt. Dabiskā uzraudzība, kas strādā vienalga, vai tas ir dzīvokļu kaimiņi vai tās ir privātmāja kaimiņi, ir tas, kas patiesībā vissliktāk ļauj zaglim darboties brīvi jūsu tātad īpašumā. Likuma pārkāpumu pastrādāšanai gan pateicīgākais laiks esot gada tumšākie mēneši, kad zagļus grūtāk pamanīt. Tikmēr tieši vasarai raksturīgs, ka garnaģi aptīra vienu īpašumu un pa ceļam prom mēdz iegriezties arī citur, kur pamana ko vērtīgu. Vitāns Tretīvāža Pickis, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.